Labklājības ministra Ilze Viņķele šobrīd mūsu studijā. Labvakar. Labvakar. Jau dzirdējām, šīs abas iestādes ir jūsu ministrijas pakļautībā. Jūsu komentārs? Manuprāt, ļoti zīmīgi, ka valsts pārvalde neapmierinātību ar atalgojumu sistēmu piesaka tieši ar nodarbinātības valsts aģentūras un valsts sociālās apdrošināšanas aģentūras darbinieki. Un es domāju, ka tas ir tikai sākums, jo krīzes laikā būtiski samazinātie izdevumi valsts pārvaldē, kas ir skāruši sākot ar minētajām aģentūrām, beidzot ar izglītības sistēmas darbiniekiem. Tas tagad nāks kā tāda saspiesta atspere vaļā, un es domāju, ka risinājumi nav atrodami tikai divu aģentūru. Darbinieku prasība apmierināšanai acīm redzot, tā ir valdības konceptuāla izšķiršanās par atalgojumu problēmu publiskajā pārvaldē kopumā. Kāda būs šī valdības konceptuālā izšķiršanās, ko mēs varam teikt, jo, kā mēs dzirdējām, bada diena var pāriet bada streikā, un, kā jūs pareizi minējāt, daudzās iestādēs situācija ļoti līdzīga? Tieši tā, un acīm redzot, šodien pieteiktās iniciatīvas, kas zemāk atalgotajiem darbiniekiem ļaus saņemt līdz 14%, ienākumu vairāk nākamgad, piedāvājot būtisku atvieglojumu par apgādājumiem un neapliekamā minimuma pieaugumu, ir viens no soļiem, kas varētu uzlabot situāciju. Es pieļauju, situāciju. Ka šeit ir arī darbinieki, kuriem varbūt arī vairs nav šie apgādājumi un tādi atvieglojumi viņiem nav. Jā, bet neapliekamais minimums skar pilnīgi visus, un arī minimālās algas paaugstinājums. Kaut gan jāsaka, ka minimālās algas paaugstinājums valsts pārvaldē nes divējādus efektus. Tas palīdza minimālās algas saņemējiem, bet tas vienlaikus arī ļoti saspiež atalgojuma skalu kopumā. Vai jūs esat plānojis rītdien tomēr tikties ar šo aģentūru darbiniekiem vai vadību vai arotbiedrību? Ar arotbiedrību, mēs ar arotbiedrībām apmeklējot arī aģentūru filiāles, es biju informēta, un es arī pati iedrošināju sevišķi pēdējā vizītes laikā Liepājā valsts sociālās apdrošināšanas aģentūras darbiniekus, kas pārstāv arotbiedrības, nākt klajā ar pieteikumu, ar šo pretenziju, jo, kā mēs zinām, diskusija par valsts pārvalde atalgojumu paaugstināšanu ir samērā kontroversāla. Daļa sabiedrības to uztver kā apvainojumu, savukārt jāatzīst, ka tā ir objektīva problēma, jo ir skaidrs, ka kvalitatīvus, profesionālus darbiniekus valsts pārvalde ilgstošajā ar esošu atalgojumu nenoturē. Ja es pareizi saprotu, tad faktiski šīs protesta akcijas tā kā iniciatori jūs varētu būt, nē, un jūs absolūti, arī atbalstat šo akciju? Nē, es neesmu iniciatori, es nevaru piesavināt citu cilvēku nopelnus, bet mēs esam... Bet jūs iedrošinājāt tātad viņus, ka tā var darīt? Jā, bet tās ir absolūti legālas izpausmes formas, ko īsteno arotbiedrības, un jāsaka, ka tā būs visu ministriju ikdiena nākamā gada budžeta kontekstā piedāvāt pārdomātus, bet jāsaka arī realistiskus atalgojumu pieauguma konceptus. Labklājības ministrijā šogad pieaugumu ir piedzīvojuši, atalgojumu pieaugumu piedzīvojuši sociāla aprūpes centros strādājošie, kur vidēji tas ir mērāms pat 20% apmērā. Cilvēkiem, kas tieši strādā ar klientiem, kā arī Valsts darba inspekcija, kas ir papildus saņēmusi budžeta piešķīrumu tieši atalgojuma. Šie 20% ir klāt pie kādas algas saņēma šie cilvēki, ko jūs minējāt sociālās aprūpes centros darba aģentūrā? Sociālo aprūpes centru īpatnība ir tāda, ka cilvēki, kas tieši strādā ar klientu aprūpi un ir ar dažādām izglītības pakāpēm, tad nu, šīs algas variē, tur ir bijuši ganomi, nu, tie nav daudz vairāk pa 300 latiem pirms nodokļa nomaksas. Un 20% pie tā klāt, tas ir būtiski? Nekas nebūtu tīkamāks, kā apsolīt, ka mēs varam dubultot algas, bet es apzinos, ka tas ir nereāli. Nu, līdz ar to 20% solis gada laikā ir pietiekami būtisks. Tad par solījumiem runājam arī tālāk, kā redzējām arī sižetā. Tātad šodien jūs kopā ar finanšu ministru arī informējāt par to, kāda varētu būt šie nākotnes uzlabojumi. Kur jūs redzat tos lielākos iegūmus? Kas būs ieguvēji?
Pirmām kārtām ieguvēji būs ģimenes, kur vecāki strādā un kuru apgādībā ir bērni. Un pie tam vecāki, kas saņem algu, kas nepārsniedz vidējo algu. Tas ir ļoti apzināts lēmums, mērķēts. Šo ieguvumu sniedz kombinācijas starp atvieglojumu par apgādājumu paaugstināšanu un neapliekamā minimuma paaugstināšanu, jo neapliekamais minimums tai piedāvājumā, kas šodien tika izteikts, mēs faktiski varam runāt par to, ka Latvijā mēs ienākumu nodokļu sistēmā ieviešam progresivitātes elementus, jo lielāks neapliekamais minimums būs algām, tātad minimālajai algai, tas ir lielākais, un tas saruks līdz 45 latiem, kas tiek saglabāts visiem ienākumiem. Tad ir jautājums, par ko būs jāvienojas ar arotbiedrībām darba devējiem, pie kuras liekšņi tad tas apstājās, vai tie 300 vai 400 lati. Jā, bet precizējam, bija minēts par to, ka varētu šo neapliekamo minimumu palielināt līdz 84 latiem mazajām algām. Tātad minimālajā algā. Minimālajā. Tas ir tas piedāvājums, jo šobrīd, piemēram, iedzīvotāja ienākuma nodokļa likmes samazinājums lielāku ieguvumu sniedz lielāku algu saņēmējiem, kur mēs nevaram tātad runāt par progresivitāti nodokļa sistēmā. Savukārt, manuprāt, tātad šis neapliekamā minimuma progresivitāte, jo mazāk ieņēmumi, jo lielāks neapliekamais minimums, tad ievieš šo progresivitātes elementu un uzrunā tieši mazāk aizsargāto iedzīvotāju kategoriju. Bet jūs neredzat risku tam, ka tas tomēr aploksņa algu saņēmējiem varētu būt tāds liels pluss, jo mazāk algi, jo viņam lielāks neapliekamais minimums? Nē, es gribētu teikt, ka šis uzņēmējiem padara vieglāku aploksņa algas tiesas legalizāciju, jo tad neapliekamais minimums pieaug un paši uzņēmēji to ir minējuši kā vienu no būtiskiem faktoriem, kas mazinātu aploksņa algu. Un vēl Finanšu ministrija rosina nākamgad palielināt līdz 98 latiem atvieglojumu par apgādību esošu personu. Runājam par to, vai ir tiesa, ka tieši jūs esat iebildus idejai neapliekamo minimumu dubultot, kāda ir bijusi? Pirmām kārtām man nav zināms, es esmu lasījusi arī Twitterī šo apgalvojumu, man nav skaidrs konteksts, par kuru tiek runa. Bet bija runa. Kāda runa par dubultot? Par dubultošanu šī koncepcijas izstrādes laikā runa par dubultošanu nav bijusi. Ne no ekonomikas, ne no Finanšu ministrijas tāds piedāvājums nav bijis. Nē, nu, bet mēs kopā no esam strādājuši. Nu, iespējams, kāds kaut kur kad ir izteicis, bet šis šodien prezentētais atspoguļo, manuprāt, pietiekami loģisku un prognozējumu virzību ar ļoti mērķētu atbalstu ģimenēm ar bērniem un cilvēkiem mazākiem ienākumiem. Visas šīs izmaiņas varētu vainagoties 80-90 miljonos, tā laikam tiek rēķināts. Nē, gada efekts gan minimālās algas paaugstināšanai, gan nu, šiem piedāvātajiem soļiem, kas iet ir neapliekumo minimumu un atvieglojums par apgādājumiem, varētu būt apmēram 40 miljonu latu izteiksmē. Kur radīsim tādu naudu? Kam ņemsim? Nu, ekonomikas pieaugums. Es nezinu, kāpēc Latvijā ir tik populāri baidīt cilvēkus vēl pat pie nepieņemtiem un pozitīviem lēmumiem. Nevienam neko neņems nost. Šī ir nauda, kas būs papildus sadalēji. Protams, tas atstās noteiktu ietekmi uz pašvaldībām, bet šeit mēs runājam par papildus naudas sadales prioritātēm. Manuprāt, ir ļoti svarīgi, ka mēs tieši šodien piesakam apvienotu Finanšu ministrijas, Labklājības ministrijas, darba devēju un arotbiedrību piedāvājumu nākamā gada papildus iespējamam budžeta sadalījumam, jo ir skairs, ka uz katru vienu papildus latu, ko mēs nākamgad varēsim kaut kam piešķirt, būs vismaz par 8 latiem pieprasījums. Ir skairs, ka papildus nauda objektīvi būs nepieciešama sākot ar izglītības sistēmu, beidzot ar veselības aprūpi. Un tad tā smagā izšķiršanās būs bez ārējiem ierobežojumiem, aizdevēji ir projām. Tad Latvijas sabiedrībai un valdībai un saimai būs jāizdomā, kur to papildus naudu, kas neseks visas vajadzības, kam tad pirmām kārtām novirzīt.
mēs jau dzirdam, ko zemnieki dara. Mēs dzirdam, jā. Bet jūs tieši teicāt, mēs šodien nākam klajā. Kad šāds lēmums tiek pieņemts, tiešām jautājums, kāpēc jūs tieši šodien nākat klajā ar tādu paziņojumu par šīm iecerētajām reformām? Kad jūs par to vienojāties ministri līmenī? Pie šī piedāvājuma, kas ir diskusiju piedāvājums ar noteiktiem aprēķiniem, mēs esam strādājuši vairāk kā 4 mēnešus. Un kāpēc šodien? Tāpēc, ka budžeta metiem ir jābūt skaidriem aprīlī, maijā. Un kad tad, ja ne šodien? Īstenībā tam bija iespējams jābūt vēl vienu mēnesi agrāk. Nolaidziet tiem, kas saka, ka tas ir tāds pirmsvēlēšanas soli. Vai, tieniņās, es īsti nesaprotu, tā kā, ja nāk pirmsvēlēšanu gads, vai tad valsts budžets nav... Nē, tikai atspēkojiet, jā, vai... tādus izteikumus tādu publiski ir. 14. Gada budžets būs otrais pēckrīzes budžets, kurā vispār būs iespējams runāt par papildus izdevumu dalīšanu. Un es, diemžēl, nevaru atbildēt, kāpēc otrais pēckrīzes budžets ir sakritis ar pašvaldību vēlēšanām. Tas būs pat saimes vēlēšanas 14. Gadā. Tā ir gadījies, bet tas taču neatbrīvo ne valdību, ne saimu mērķēti, jēgpilni piedāvāt risinājumus nākamā gada budžetam. Tad ko Latvijas sabiedrība neuzskatīs par priekšvēlēšanu? Priekšvēlēšanu gājienu. Visticamāk, tā tad, ja šāds tas uzstādījums ir, tad vispareizāk ir papildus naudu nepiešķirt nekam un vienkārši veidot uzkrājumu. Tad nevarēs pārmest, ka tas ir priekšvēlēšanu gājienas. Pie vēl vienas aktualitātes, kas šonedēļ ir un ir jau laika. Starp labklājības ministri un tiesībsargi jau ilgāku laiku ir diezgan saspielētas attiecības, un arī šonedēļ tiesībsarga biroja atzinums par sociālās aprūpes centriem, par zāļu lietošanu tā tālāk ir publiskots un izsauc dažādas reakcijas. Ko jūs varat teikt, tas ir pamatot nav, ja jūs paliekat pie tā, ka tas viss, kas ir teikts šajā te ziņojumā, tomēr nav attiecināms? Pirmām kārtām jāsaka, ka ļoti liela daļa ziņojumā paustā ir faktiski viens pret vienu sakrīt ar konstatējumiem, ko Labklājības ministrija ļoti nopietnā sociālās aprūpes centra izvērtējumā ir valdībai likus priekšā 12. Gada pirmajā pusē, un pamatojoties uz ko, tad mēs šogad esam arī dabūjuši 3,5 miljonu papildus piešķīrumu. Vienīgais, kas man ir žēl, ka tiesībsargam acīm redzot nezinot par to, ka šī sistēma jau ir izvērtīta un tās problēmas ir konstatētas, ir nācies tērēt savu dārgo laiku, lai vēlreiz pārliecinātos par to, ko Labklājības ministrija jau valdība un sabiedrība ir prezentējusi. Mēs runājām par to, ka sociāla aprūpes centru klienti ir neredzamie cilvēki sabiedrībā, un tā bija 12. Gada sākuma diskusija. Iespējams, mums būtu veicies labāk, ja Jansona kungs būtu atradis laiku pieslēgties šai diskusijai jau pagājuši gadu sākumā. Šie fakti skaļi paziņotie par zāļu lietošanu pārmērīgos sociālās aprūpes centros. Tātad šie secinājumi ir izdarīti no 30 centriem, izpētot 3 centros izlases kārtā ņemtu klientu lietas. Mēs, protams, par šiem konstatējumiem vērsīsimies Veselības ministrijas tātad inspekcijā ar lūgumu pārbaudīt klientu, pacientu lietas, jo sociālās aprūpes centru darbiniekiem nav ne tiesību nozīmēt terapiju pacientiem, klientiem, ne arī veikt izmaiņas. Tātad sociālās aprūpes centra māsa vai aprūpētājs fiziski ieliektai trauciņā tās zāles, ko klientam ir izrakstījis certificēts psihiatrs vai ģimenes ārsts. Acīm redzot, tur vēl pārbaudes būs. Jūs mēneša sākumā viesojāties pie tautiešiem Īrijā. Kas bija tas pozitīvais, ko jūs viņiem varējāt teikt par labklājību mūsu valstī, lai ierosinātu varbūt kādam atgriezties mājās? Jo katrā ziņā šajās te atskaitēs par to, kāda ir bijusi jūsu vizīte, ka jūs esat braukusi iepazīstināt tautiešu ar pozitīvo labklājības jomā Latvijā. Tātad tas, par ko informējām, bija gan par izmaiņām, kas ir veiktas atbalstam jaunajiem vecākiem, kad bērniņš ienāk ģimenē, kur mēs varam runāt par pietiekam intensīvu atbalsta pieaugumu, gan par to, ka bezdarbnieku pabalsta izmaksa tiek atgriezta pirms krīzes tātad izmaksas lielumā, kas tautiešiem bija ļoti aktuāls jautājums, jo Īrijā ir ārkārtīgi dāsna bezdarbnieku atbalsta
atbalsta sistēma, kā arī minēju faktu, ka vismaz labklājības ministri izprot, ka cilvēku atgriešanās dzimtenē ir pirmām kārtām atkarīgi no darba iespējām, bet arī no attieksmes iespējām. Un tas, ko apliecinājām ar valsts sekretāri, ka mūsu kopīgs uzdevums ir nodrošināt gan pietiekamu tolerantas līmeni, izglītojot cilvēkus un nepretnostatot mūsu sabiedrību, bet aizbraucējiem vainojot viņus nodevībā vai bēgšanā no grūtībām. Tāpat tās, kā arī uzsvērām, ka mēs izprotam, ka ārkārtīgi būtiski ir nodrošināt atbalstu atbraucēju bērniem. Nu, to jau viņi saprot, bet vai viņiem ir pie tās labklājības, ko šeit atgriezties? Par to jau ir jautājums. Tur nu nebija īsti pretruna, bija skairs, ka cilvēki brauks atpakaļ šeit tikai tad, kad te būs darbs. Un līdz ar to, es domāju, šodienas iniciatīvas vedina tajā virzienā. Paldies! Labklājības ministra Ilze Viņķele šovakar bija mūsu studijā. Paldies jums par skaidrojumu. Paldies. Visu labu!